mēs esam Nelija, Jānis un Marita. Jā. Tad mēs esam apvienojušies un domājam atsākt tradīciju kā skolas avīzes izdošanu. Tad Nelija es atradīs dombietrus un kas man palīdzēs. Tad strādāt ar to avīzīti. Jānis sagatavo savas avīzes maketu. Mairita pastāstīs par avīzes topšanu. Jā, un pēc divām nedēļām, trešdien, mēs esam sarunājuši satikties un tādu strādāt ar šo te... Sākt avīzi!